Aja, žužula, čabērni, aja, žužu, pekainami, kainami, žužu. Pekainami, kainami, žužu. Tēvs aizgāja bišu kapti, aja, žužu. Māte ogu palasīti, žužu. Māte ogu palasīti, žužu. Tās pārnesa medus podu, aja, žužu. Māte ogu vācelīti, žužu. Māte ogu vācelīti, žužu. Tas mazāmi berniņāmi, aja, žužu. Par mierīgu gulēšanu, žužu. Par mierīgu gulēšanu, žužu.